Dāvanas servis mums bija Dāvanas servis mums bija sagaidījis lielisku zelta rudens baudīšanas aktivitāti, mēs močījām ar kvadracikliem. Es braucu pirmo reizi, man šausmīgi patika, tas ir super. Braucu otro reizi, bija forši, nedaudz iestrēgu vienā vietā, bet kam negadās. Kopumā lieliski izklaidu. Šī nodarbi noteikti nav tiem, kuri varbūt ir tādi bišķiņ vājāk vai trauslā meitenēm, jo tomēr tā kvadracikla stūra ir diezgan stingra, un stundu viņu noturēt un viņu cīnīties, nu tur vajag spēka, tā kā, sorry, tas tomēr tāds džeki izklājas, bet džekiem kā izklājas, nu vispār pa pirmo, atbraukt, izmačīt. Oh. Jeb meitenēm ar ļoti stiprām rokām. Jā, arī meitenēm ar ļoti stiprām rokām. Paldies, ka skatījāties šo epizodu un tiekamies jau nākošreiz.